Vai tas domājis, ka varētu mani apprecēt? Jā. Šodien tikko tagad. Tā varētu būt taisnība, tāpēc, ka atbildot šo jautājumu pieslēgts pie melu detektora. Rihards teica nē. Tu esi pateicis, ka tu manī neredzi savu blakus. Tu manī negrasītos precēt. Tu mani nemīli. Kur vēl ir jautājumi? Nu, zini, kas ir bēdīgākais sieši? Ļoti vispār sāpīgi, laikam, bija tādāk, nezinu. Tāpēc, ka tu redzēji, tu dzirdēji arī visu šo laiku, ka kādas bija manas atbildes, ko es pret tevi jūtu un kāda ir mani nodomi un cik es to nopietni uztveru. Un atkal no tevis tiešām izklausās, ka tas vienkārši ir nenopietni. Tu zini, ka es dzīvi neuztveru nopietni, bet tagad tu apvainojies par to, ka es viņu neuztveru nopietni, sanāk, ka tā? Ne jau par dzīvi, ja tu runi, es tieši runāju par sevi, tavā dzīvē. Bet tu manā dzīvē ieņem ļoti svarīgu lomu, un tu to ļoti labi zini. Tev tas viss ir ielikts tādos nopietnos rāmjos, un tas ir bišķiņi. Tas nav pareizi, ka tev ir jābauda tagad, ne jābauda šis moments. Un šī momentā es nevaru tev apzvērēt un pateikt, jā, pēc 5 gadiem mēs būsim kopā, tāpēc, ka es to vienkārši nezinu. Bet Līgai tas ir pareizi. Tāpēc es viņai piekrītu un pasaku jā. Tāpēc, ka Līga to grib dzirdēt. Tu no manis prasi neiespējamo, bet tas, ka tu man... Es neprasu neiespējamo, es vienkārši gribu zināt, vai reāli mūsu attiecības ir nopietnas, vai viņas tādas vienkārši nav. Katrā gadījumā, ja viņas nebūtu nopietnas, tad es neteiktu tev to, ko tu gribi dzirdēt. Lūk, Rihards saka, viņš dzīvo šodienai. Līga saka, viņa ir plāns nākamajiem 5 un pat vairāk gadiem. Jūs esat ārkārtīgi atšķirīgi. Jūs no paša sākuma varbūt tā ar vieglu humoru izrunājāties par savu attieksmi pret suņiem, kas atšķiras. Bet tā nav vienīgā jūsu atšķirība. Var būt, ka pretpoli pievelkas. Tā var būt. Bet jums ir jāsaprot, ko jūs viens no otra sagaidāt. Lai saprastu, vai jūs būsiet kopā vai ne. Un šeit ir 6 mēnešiem Rīgas Viļņu abonements. Kurš par to atbildēs? Es. Protams. Paldies. Paldies, Līga. Paldies, Rihards. Paldies jums. Paldies. Paldies par atklātību un drosmi. Paldies. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.